Sveiki, mīļie bērni un vecāki! Ētrā Rīgas bērnu ziņas. Šodien mēs jums pastāstīsim par to, kā mācību gadu uzsāka kādu no Latvijas augstskolām un kādas atmiņas par skolas gadiem ir sabiedrībā zināmiem cilvēkiem. Jaunais mācību gads rit pilnā sparā. Kultūras akadēmija to iesāka teātru un audiovizuālās mākslas katedras zirgu pastāstvēršanās svētkiem, kuros paviesojāmies arī mēs. Septembra sākumā norisinājās nesenā atrestaurētās vēsturiskās ēkas zirgu pasts atklāšanas svētki. Rīgā Dzirna vielā 46. Šajā ēkā mācīsies kultūras akadēmijas studenti. Tautā šis nams jau izsenis tiek saukts par zirgu pastu, jo pretējā namā ar pasta zirgiem no ārzemēm tika piegādātas vēstules un paciņas. Zirgu pasta atklāšanas svētkos uztapam arī sabiedrībā pazīstamus cilvēkus. Jautājām kultūras ministrai Ženetei Jaunzemē Grendei par viņas pirmo skolas dienu atzīmēm un skolotājiem. Šodien ir 1. septembris. Vai jūs atcerāties jūsu sajūtas, kad jūs gājāt pirmajā klasē? Es ļoti labi atceros savu pirmo skolas dienu, jo es ļoti, ļoti gaidīju skolu. Man likās, tas saistās ar tik daudz cerībām, piedzīvojumiem, mācībām. Mēs stāvējām skolas priekšā vienā lielā līnijā, baltās blūzēs, zilos svārciņos, baltās pusgarās zeķēs un baltās bantēs, un bijām visas ļoti smukas un priecīgas. Kā jūs mācījāties skolā? Kādas jums bija atzīmes? Kā jau visiem skolniekiem, ļoti dažādas atzīmes, bet man jāsaka, ka tā laika līmenim pārsvarā uz 4 un 5. Kāds priekšmets jums visvairāk patika? Man vislabāk patika ģeogrāfija, man ļoti patika pētīt globus un pasaules kartas. Vai jums saglabājas attiecības ar jūsu klases biedriem? Jā, ar dažiem vairāk, ar dažiem mazāk, bet man ir klases biedrenes, ar kurām mēs draudzējamies vēl līdz šim brīdim. Variet kaut ko novēlot skolēniem? Es gribētu novēlēt skolēniem tādu tradicionālu vēlējumu, labas sekmes mācībās, bet netradicionālo vēlējumu, ka atceroties tagad skolas laikus, es jau šodien aicinātu jūs pievērst uzmanību stingrajiem skolotājiem, jo viņi ir tie īstie. Lielas paldies! Paldies jums! Gugnu šiem jautājumiem atbild augstskola Resebu rektore Irina Seiņika. Vai jūs atceraties savas sajūtas, kad pirmo reizi gājāt uz skolu? Es domāju, ka atceros. Gāju ar ļoti lielu prieku un cerībām. Bija ļoti lieli svētki, kas palikuši svētki līdz šim brīdim. Kā jūs skolā mācījāties? Kādas bija jūsu atzīmes? Mācījos labi, nebiju problēma bērns vecākiem, nekad nebiju izcilniece, bet vienmēr biju stabils labi. Kāds priekšmets jums patika skolā? Angļu valoda. Kāpēc jums tik ļoti patika? Grūti teikt, jo ar laiku tā kļuva par manu profesiju. Kā sauca jūsu mīļāko skolotāju? Olga Jurjevina. Sauca un sauca. Tā bija mūsu klases audzinātāja, kurai pagājušajā gadā apritēja 80 gadu, ar kuru mēs regulāri satiekamies, tāpat kā satiekamies ar klases biedriem. Vai jums ir palikušas draudzīgas attiecības ar klases biedriem? Protams, ka jā. Mēs laikam esam viens no retajiem gadījumiem. Es pabeidzu skolu 80. Gadā. Mēs joprojām gandrīz katru gadu satiekamies, ne tikai ar klases biedriem, bet, kā jau teicu, arī ar klases audzinātāju. Ko jūs varētu novēlēt skolēniem? Es novēlētu izturību īpaši tiem, kas uzsāka šogad iet pirmajā klasē. Viņiem tagad ir sācies īsts maratons. Izturību un pret mācībām atteikties radoši. Paldies jums liels! Paldies jums par uzmanību! Tiekamies nākamajā raidījumā!